Latvijas Universitātes Ģeogrāfijas un zemes zinātņu fakultāte kopā ar Fizikas un matemātikas fakultāti un Latvijas Lauksaimniecības universitāti strādā pie Eiropas projekta realizācijas starpnozaru zinātnieku grupas un modeļu sistēmas izveidi pazemes ūdeņu pētījumiem. Šajā gadījumā tas, es domāju, diezgan liels izaicinājums arī no zinātniskā viedokļa. Uztaisīt kaut ko tādu, kas nav bijis fiziķiem un matemātiķiem, vairāk interese ir izveidot vienādojumus, kas apraksta kaut kāds dabas process, tad tos vienādojumus atrisināt un būt, teiksim, patīkami, iepriecinātiem vai sajust to kā atklājumu, ja redzams, ka šie vienādojumi palīdz izvērtēt, kas kur, šī gadījumā pazemē, notiek. Projekta ietveros ir iecer izveidot Baltijas artēziskā baseina hidroloģisko modeli, lai noteiktu, kāda ir ģeoloģiskā struktūra, kā pa šo struktūru pārvietojas ūdens, kādēļ, kur, kāds ir viņa sastāvs un veidošanās. Un tālāk uz šīs modeļa bāzes ir iespējams veikt daudz un dažādas pielietojumus. Pazemes ūdeņi darbojas vienotā sistēmā, līdz ar to iejaucoties vienā punktā, notiek izmaiņas visapkārt. Līdz ar to modeļa sistēma ir tas rīks, kas ļauj šos procesus skatīties kompleksi. Projekta galvenais mērķis ir apkopot ievērojumu daļu no ģeoloģiskās izpētes rezultātiem, kas ir veikti pēdējo 100 gadu laikā. Apkopojot šos rezultātus, izveidot vienotu modeļu sistēmu Baltijas artēziskajam basēnam, kas ir pazemes ūdeņu sistēma, kas funkcionē kā viena sistēma un aptver 3 Baltijas valstis un neliela daļa no Krievijas, Baltkrievijas un Kaļiņingradas. Es tieši nodarbojos ar mikroelementu analīzi pazemes ūdeņos. Paraugi tiek iekonservēti uz lauka, ielikt leduskapī un noglabāt līdz tālākām analīzēm. Kā jau pats nosaukums mikroelementi, tas norāda uz to, ka šo elementu saturs dabiskos apstākļos pazemes ūdeņos ir ļoti neliels. Tomēr jau šādas nelielas koncentrācijas var būt ļoti toksiskas. Un tāpēc ir ļoti svarīgi noteikt šo mikroelementu saturu pazemes ūdeņos, jo tas ir resurss, ko mēs ikdienā izmantojam kā dzeramo ūdeni. Nepieciešamie ūdens paraugi tiek iegūti gan Latvijā, gan Lietuvā, gan Igaunijā. Pētījumu veikšanai no eksploatācijas un monitoringu urbumiem tiek ievākti dažādi paraugi. Kādus paraugus mēs ievācam? Makrokomponenti, mikroelementi, stabili izotopi, radioaktīvie izotopi. Manuprāt, izotopu pētījumi ir ļoti svarīgi Latvijā pazemes ūdeņos, jo līdz šim nekas tam vajadzīgs nav veikts Latvijā vispār. Liela nozīme ir sadarbībai ar citām institūcijām, kas studentiem sniedz lielu ieguldījumu disertāciju izstrādāšanai. Uz doto brīdi es daļai strādāju Tallinas Tehniskajā universitātē Ģeoloģijas institūtā, kuras veicu gan savai disertācijai, gan projekta ietvaros izotopu analīzes.